Labdien! Es pirmais! Dai, kur tu gudrākais tas runās. Viņš jau ir arlozolējuši līdzi. Ir bišķi, ne? Kā ir? Spēle vēl nav sākusies. Un? Es vēl spiekus. Ko domā par pārējiem spēlētājiem? Es domāju, šodien traumas smagas nebūs. Labi. Ja būs pēc tam. Pirmā komanda uzbrūk. Labi atvairīt. Tā, ka paņēmiet. Raicis uzbrukumā. Ai, ai, ai! Ai, ai, ai! Īstuma situācija, apkas laukumā. Laba piespēle. Jai, jai! Divi pret vienu. Vaidz tiešām teicām atpēlēt. Spēli. Buha! Ok. Tās. Atstāst kaut ko sīkāk. Baigi labi. Simtu gadu mums būs. Godīgi. Labs. Visties noguris. Ko darīt? Noguris. Slides jau ir aizmirstas vairāk kā 30 gadu. Vēr kā spēlēsim otrajā puslaikā. Mēs sausējām mums atstāsts. Tā kā jau mēs no sākuma gribējām. 1-0 jau sausējā bija, bet pēc tam viņi... Tiešām rezultāts ir 5-0. Dienas varos.
2-1. Jā! Viens no sodīgākajiem auliem.